Jūs ekscelences vēstnieku un sveicījus Latvijas parlamentā. Man ir liels prieks uzņemt Lās valsts pārstāvu, ar ko Latvijai ir ļoti labas attiecības, kuras attīstās arvien vairāk. Un arī man personīgi, ņemot vērā manu šī gada oficiālo vizīti Japānā. Un es tiešām vēlreiz gribu izteikt paldies par lielisko iespēju tikties ar saviem Japānas kolēģiem un īpašu atzinību Japānas tautai par to, ka Japāna pārvarēja tsunami šīs sekas. Es tiešām ar apbrīnu un cieņu varu novērtēt to, ko es redzēju, kā cilvēki, kas zaudējuši gan mājas, gan dzīvības, ar kādu pašcīņu spēju domāt par savas valsts tālāk attīstību.